Vienā no prestižākajiem mākslas pasākumiem Venēcijas mākslas biennālē arī šogad tiks pārstāvēt Latviju. Kultūras ministrija šim nolūkam paredzējusi budžeta līdzekļus 60 000 latu apmērā. Šī būs jau 54. Venēcijas biennāle, un ar lepnumu varam teikt, ka kopš 48. biennāles arī Latvija ir šajā ļoti prestižajā un mākslai svarīgajā fórumā. Venēcija ir viens no tiem pasaules mākslas fórumiem, arī sacensībām, kur sevi cienošai Eiropas valstī ir jābūt. Kopumā konkursam tika saņemti 5 projektu pieteikumu. Pēc to rūpīgas izvērtēšanas žūrijas komisija nolēmusi, ka šogad Venēcijā Latviju pārstāvēs mākslinieks Kristaps Ģelzis ar savu projektu Mākslīgais miers. Tā vēsture, kas ir Kristapa darbiem, zināmā mērā ar to enerģijas daudzšķautnainību atbilst Venēcijas biennāles uzstādījumam. Tas ir viens, otrs svarīgi ir vieta, telpa, jo māksla dzīvo tajā telpā. Un Kristapa tā mākslinieciskā ideja ļoti labi sadzīvoja ar šo telpu, kas nav viegla telpa, jo viņi ir būtībā tāda kā galerija un vēl sadalīti tur ar kolonām un tam līdzīgi. Mākslinieciskā ideja piesaistīja ļoti labu nolasāmību un ātru uztveramību, kas likās, ka ir būtiski, teiksim, šādam arī projektam Venēcijā. Un tēlainā valoda, kas uzrunā bez papildus skaidrojumiem, bez papildus komentāriem. Projekta nosaukums ir Mākslīgais miers, bet tas ir darba nosaukums, kas ir it kā raksturo to, kas mani interesē pēdējā laikā, un arī šajā darbā vispār es pievēršos programmai, kas ir man personīga programma, bet laimīgā kārtā sakritie izteiksmes līdzekļi, ko es pielietoju, kad viņi tā diezgan plūstoši sagāja kopā ar izstādes moto. Un apakšnosaukums šim darbam būtu tāda laikmatīga ainava. Šajā te skiču stadijā ir ideja par tādu laika mašīnu, kurā kā persona var dzīvot, un kas ir arī kā ievads tam, kas sekos pēc tam. Ja. Tāds tā kā solārijs, vai ne? Tā mašīna, kas mūsdienās it kā uzlabo mūsu izskatu. Ja. Un tad, ejot telpā, būs 3 galvenās zonas, varbūt, kad būs vēl kāds darbiņš klāt. It kā tās noskaņas, kā mēs pavadam dienu. Ir rīts, un dienas vidus un vakars. Un rīts ir tāds pilns ar cerībām, kā saka, rītam zelts mutēji. Tad ir motīvs diena, tad, kad neatkarīgie spēki mums visu sačakarē, dienas vidū jau jūtamies pelēcīgi un tādi paši kā parasti. Būtībā glaznojuma procesā tas darbs, kaut arī viņš beigās ir pelēks, viņš ir ļoti košs, bet viss tas košums caur to akureļa tehniku noplūst un notek uz darba malām. Un tas, tā ir tā dienas mūsu darbības kvintesence. Un, šie te nosēdi un pārpalikumi ir šīm glaznām ļoti būtiski sastāvdaļa. Un tad ir vakars, kad mēs kļūstam nervozi, kašķīgi un gribam ātri beigt savu rosīšanos un gribam tomēr kaut kādu dienu beigt ar kaut kādu pluszīmi. Tad attiecīgi ir tas noskaņojums. Es neesmu bijis ne uz vienu Venēcijas biennālu, izņemot vienu 16 gadus apakaļ, kuras laikā es arī nokļuvu kanāla dibenā. Un interesantākais ir tas, ka no tā kanāla apakšas tieši gaisma bija tas, kas vispār palūdza man izķepuroties. Un kā turists es vairs nebraucu uz turiem, es biju nospraudus sev mērķi, tādu iekšēju. Ja kādreiz uz Venēciju brauc, tad tikai biznesa darīšanās. Beidzot ir laiks pienācis.